Šī gada 17. jūnijā spīķeru koncertzālē lūk šeit. Sadarbībā ar Latvijas koncertiem Goran Goran Dieris sniegs īpašu koncertu, kas ir veltīts jaunā albuma Mysterious Years iznākšanai, kā arī tam, ka mēs pirmo reizi mūžā spēlēsim koncertzālē. Koncerts būs īpašs ar to, ka mums tikko ir iznācis albums Mysterious Years, un šajā koncertā atskaņosim dziesmas gan no jauna albuma, gan arī no albuma Jetlag, kurš iznāca pirms 3 gadiem. Šī skatuve ir mūsu pirmā pieredze spēlēt koncertzālē. Līdz ar to mēs paši īpašim notikumam gatavojamies, jo šis formāts pieprasa atsevišķu gatavošanos šim koncertam un spēlēt koncertu attiecīgi daudz izcilāk, teiksim tā. Tāpēc mēs rūpīgi gatavojamies, mēģinām zālē un ceram, ka klausītājiem būs tiešām paties baudījums šajā koncertā. Un jāatzīst, ka šis noteikti nebūs ikdienišķis Goran Gora koncerts, jo dziesmas skanējas īpašās versijās, pieklusinātākās un daudz izjustākās versijās. Tātad aicinām visus 17. jūnijā Piķeru koncertzālē, tā pievakarē uz Goran Goran Dieras koncertu. In the gutter